Kasseiros. Nu tagad risks ir, jā, protams. Mēs te katru dienu staigājam salā. Šie arī nosalas. Pagad, kad iedod nosalu, vakar laikam nosalas. Nosalas? Ne nosalas, nu ķepasē jau sāk cilāt tā vienu otru. Nu jau, kas saka, jau augst. Jau vairāk neinteresē ne pēlēs vai kas, vēl kas vairāk uz to pusi. Tā kā uz mājām, jā? Jā, jā. Kādu stundu nostaigājuši. Nu, kā, nu, kad jūs kāds sportu nodarbojaties, ja mēs tas ir teiktajies cīnījumus. Nu, jā, protams. Jā, mēs es neredzējām. Mēs tieši staigājām kaut kur no 5 līdz 6. Jā. Vakar sestdiena tad nestaigājām. Nu, jā, nav jāizmēt, tad vēl. Nu jā, jūs varat jau tur pusmēnešu šitajam gribas. Nu, net kā šodien, nu, cikos.